Sveiciens visiem džipu īpašniekiem! Mani sauc Edvīns Bauers, un es gribētu jums pastāstīt par Tebras ekspedīciju pasākumu apvidus automašīnā, kurš notiek kopš tālā 2000. gada. Tebras ekspedīcija parasti notiek pavasarī, notiek Kurzemē, bet tieši Kurzemē ir tā vieta, kur visātrāk atnāk pavasars, kur visātrāk noklūst sniegs, jā, un kur visātrāk parādās dubļi, visātrāk uzplaust puķītes. Man personīgi Tebras ekspedīcija saistās ar pavasari, ar vēju, ar dabu, ar skaistiem mežiem, ar interesantiem apskates objektiem. Jā, protams, daudziem ceļiem, daudziem bezceļiem, daudziem interesantiem bezceļiem, daudzām upēm, daudzām upītēm. Šeit tiešām ir ļoti skaista daba, ļoti daudzveidīga daba. Un tie, kas to prot novērtēt, tie arī to prot novērtēt. Kas tad īsti ir Tebra? Tebra tā ir upe. Tebra bija tieši tā upe, kas man rosināja šajā te apvidū organizēt pasākumus, jo Tebra ir tāda noslēpumaina upe. Tas radīja intrigu un vēlēšanos izzināt, kāda tad patiešām ir šī Tebras upe. Un tīšām vai netīšām ar Tebras ekspedīciju mēs šodien saprotam jau diezgan plašu apkārtni, gandrīz sākot no Skrundas līdz pat pašai Pāvilostei. Protams, katru gadu gan ceļi, gan maršruts, gan apskates objekti ir savādāki. Nosaukumā Tebras ekspedīcija ir vārds ekspedīcija. Tātad tas nozīmē to, ka bieži šajos pasākumos ir kaut kāda intriga, ir kaut kā jauna atklāšana. Tātad, ja jums patīk piedzīvojumi, patīk daba, patīk pavadīt dienu pie automašīnas stūras, patīk pacīnīties ar bezceļu vai ar kartēm, vai vienkārši patīk aktīvi atpūsties, visi esat gaidīti 5. un 6. maijā uz Tebras ekspedīciju 2012.